Re, viss ēters ir te! Mainot autoru iepas, daļai iedzīvotāji rodas jautājums, kur likt nolietotās. Sarūk atkritumu apsaimniekotāju skaits, kas piedāvā 4 riepas gadā nodot bez maksas. Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija un arī atkritumu apsaimniekotāji pieļauj, ka iedzīvotāji negodprātīgas rīcības dēļ tās vairāk nekā līdz šim nelegāli nonāks vidē. Ministrija strādā pie risinājumiem, bet ātru rezultātu dažādu iemeslu dēļ nevar piedāvāt. Viens atkrituma apsaimniekošanas uzņēmums Liepājas pusē vidē gada laikā pieņem ap 700 tonnām nolietotu dažādu izmēru riepu. Pārsrātās nodod autoservisu autotransportu uzņēmumu, kā arī privātpersonas, kas skaidro atkrituma apsaimniekotāja maksa par riepu nodošanu attiecās uz privātpersonām, jo legālie servisi un citi uzņēmumi iegādājas riepas no importētājiem, kas ir samaksājuši valstī nodokļus par to, lai tās tiktu pareizā veidā apsaimniekotas. Ir dažādi citi varianti, kad tiek iegādātas lietotas riepas vai internetā no ārzemju veikaliem, par tiem attiecīgi šie nodokļi nav maksāts, un līdz ar to viņi tikai lētāks, bet tieši tāpēc arī tās ir lētāks, ka par viņām nav samaksāts visi šīs nodokļi. Tādēļ, lai šo tirgu sakārtotu, tiek ieviesta šī maksa. Sākot ar 1. novembri, riepas vairs netiks pieņemtas bez maksas, bet tās tiks pieņemtas par atkritumu cenu, aptuveni 100 eiro par tonnu. Atkrituma apsaimniekotājs Eko Kurzem kopš aprīļa, kad ievies maksu par riepām, jau novērojas pieņemto riepu apjomu kritumu. Tā kā ne visas privātpersonas varēs nodot atkrituma apsaimniekotājiem riepas bez maksas, uzņēmumiem un arī varam ir bažas, ka tās tiks izmestas mežos. Līdzīgās domās ir arī TV Kurzem aptaujātie iedzīvotāji. Tagad jau kaut kur jau piemēslo viss mežus, jau ir, nu, jau ir manīts, kad ir kaut kas samests. Kādam cilvēkam jābūt, kurš vienkārši paņem tās riepas un izdomā, ka viņš tagad viņas vedīs uz mežu, nu, pilnīgi kaut kas absurds. Ja ko var aizvest arī uz, nu, labi, tur maz drusiņu, tur jāsamaksā, bet tik jau var. Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija šobrīd strādā pie apjomīgiem normatīvo aktu grozījumiem, kas paredz riepu savākšanā vairāk iesaistīt autotransporta uzņēmumus un riepu tirgotājus, kas maksā dabas resursu nodokli. Pastāvot arī ideja, ka pa Latvijas ceļiem drīkstēs pārvietoties tikai ar legālu izplatītāju riepām, bet neesot skaidrs, kā to varētu izkontrolēt. Otrs solis ir, tātad pie mums tiek ievests arī mašīnas, kurām jau ir virsū riepas, un tās nav tikai vieglās automašīnas, bet dažne dažāda šīta ceļu satiksme esošā tehnika. Un līdz ar to arī šobrīd ir sagatavot un priekšlikumu un iesniegt arī ministra kabinetā, tāpēc tam nosies uz Saeimu izskatīšanā, kā, nu, šai sistēmā, nu, būtu jāpiedalās ne tikai tiem, kas riepas kā preces izplat, bet arī tātad visiem tiem, kas arī transporta līdzekļus šeit ieved. Riepas Latvijā pārstrādā vairākos veidos, piemēram, granulās, ko var izmantot bērnu laukumu un citu segumu ražošanā, kā arī siltuma enerģijas ieguvei. Traktori, jeb pildītās smagās tehnikas riepas mūsu valstī nepārstrādā, tāpēc tās tiekot vestas uz Lietuvu. Mona Saldiniec, Elvis Puķevics, TV Kurze.